procesa ietveros, decembrī mūsu centra telpās divos stāvos tika izveidota simulēta slimnīca, kurā atradās gan iekšķīgo slimību, gan ķirurģijas nodeļa, pacientu procedūra telpas, māsu posteņi un palātas ar pacientiem, kur bija gan šādi pacienti manekeni, gan arī simulēti pacienti aktieri. Un studentiem bija iespēja drošā vidē apgūt šo gan saskarsmes, gan pacientu aprūpu un ārstēšanu pirms došanās pie reāliem pacientiem slimnīcās. Jā, tad šīs simulētās slimnīcas projekta mērķis bija tiešām radīt maksimāli pietuvinātu vidi slimnīcai. Un studenti sākotnēji bija ļoti pārsteigti nonākot šādā vidē, jo šāds projekts tika īstenots pirmo reizi, bet tad prakses ilgums bija divas nedēļas. Ja pirmā nedēļa varbūt bija tāda vairāk apmulsuma pilna, tad otrās nedēļas noslēgumā studenti patiešām izteica atzinīgus vārdus, ka šādā veidā ir iespējams izspēlēt tiešām reālas klīniskas situācijas un savstarpējo komunikāciju slimnīcas vidē.